lūdzot atgriešanās žēlistību, lūdzot arī ticības gaismu izpratni un Dieva palīdzību un svētību. Pievienosim arī savus lūkšanu nodomus un ar pazemību prātu nožēlu uzsāksim šo pateicības upuri. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvētāko jaunu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizdod par mani Kungu mūsu Dievu, lai apžēlojies par mums visiem, visvarenais un žēlsirdīgais Dievs, un piederis mums mūsu grēkus, lai mūs ieved mūžīgajā dzīvē. Āmen. Thank you.
savā gādībā tavu ticīgo tautas saimi, kas dzīvo cerībā uz tavu žālstību, nu lai tā vienmēr justu tavas tevišķās rūpes. Mēs tevi lūdzam, mūsu Kunga, Jēzus Kristus, tava dāna vārdā, kas ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Āmen. Sēdīsimies, lai gudrības klausītu svēto rakstu vārdus. Svēts, svēts, ir debesu pulku kungs. Visa zeme ir viņa godības pilna. Un no saucēju balsts nodarbēja jurju palodas, un svētnīca piepildījās ar dūmiem. Un es sacīju, pēda man, esmu novens nāvē, jo esmu bijis ar aptraipītām lūpām un dzīvojas ar ļaudīm, kuru lūpas ir aptraipītas. Savām acīm esmu redzējis ķēniņu, debesu pulku kungu. Tad pie manis atvedoja viens no serafiem, un viņa rokā bija kvēloša roka, ko viņš ar knaipēm paņēma no altāra, ar to viņš pieskārās manai mutei un sacīja, lūk, tā ir pieskārusies tavā mutā. Tava vaina ir izdzēsta, un tavs grēks ir atlaists. Un es dzirdēju kunga balsa runājumu. Ko es lai sūtu, un kas gan mums ies, es atbildēju, lūk, es esmu un sūti mani, ir svēto rakstu vārdu. Thank you.
Lasījums no svētā apustuļa Pāvila pirmās vēstules korintiešiem. Brāli, vispirms es jums mācīju to, ko arī pats saņēmu, ka Kristus ir saskaņā rakstiem miris par mūsu grēkiem, ka ir apbedīts, ka trešajā dienā saskaņā rakstiem ir augšām cēlies, un ka viņš parādījās Kefam, bet pēc tam tiem 12. Vēlāk viņš parādījās vairāk nekā 500 brāļiem vienā reizē, no kuriem daudz dzīvo vēl šodien, un tikai daži ir miruši. Pēc tam viņš parādījās Jēkabam, un vēlāk visiem apustuļiem. Beigās, pēc visiem viņš parādījās arī man, it kā kādam nelaikā dzimušajam. Tātad vai es, vai viņi, tā mēs sludinām, un tā jūs ieticējāt. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tanī laikā, kad pūlis spiedās klāt pie Jēzus, lai dzirdētu Dievu vārdu, bet viņš pats stādīja pie Ģenezaretes ezera, viņš ieraudzīja divas laivas, kas atradās pie ezera. Bet zvejnieki izkāpuši no tām un skaloja tīklus. Viņš iekāps vienā laivā, kas piederēja Sīmonim, lūdza viņu nedaudz atkirties no krasta. Un sēdādams, viņš no laivas mācīja jāpēc. Un pabeidzis runāt. Viņš sacīja Sīmonim, dodies dziļumā un izmetiet savu tīklu zvejē. Bet Sīmons atbildēja sacītam, mācītāji, visu nakti mēs strādājām, bet nekā neuzvejojām. Tomēr tavā vārdā es izmetīšu tīklus. Un kad viņu izdarīja, viņi saķīra lielu daudzumu zivju, tā ka viņa tīkli sāk plīst. Un viņa māja biedriem, kas bija otrā laivā, lai tie nāk un viņiem palīdzētu. Tie piebrauc, un viņi piepildīja abas laivas, lai tās gandrīz grīma. To redzot, Simons Pēteris nokrita pie Jēzus ceļiem uz sacītās. Aizēj no manas mums, jo es esmu grēcīgs cilvēks. Jo izbrīna pārņēma viņu un visus, kas ar viņu bija par zivju lomu, ko viņi bija izvilkuši. Un tāpat arī Jēkava un Jānis nebedēja dēlus, kas bija Sīmoņa biedri. Un Jēzus sacīja Sīmonim nebīsties. No šī laika uzvejos cilvēkus. Un viņi, izvilkuši krastā laikas, atstāja visu un viņam sakoja. Tie ir svēto rakstu vārdi. Slavu Kristu! Thank you.
domāju, katrs no mums, un es jau visvairāk varu teikt, kungs aizvien no manis, es esmu grēcīgs cilvēks. Bet izsāģot, kā jūs redzat, Dievs aicināja vecajās darības laikā, un viņa lūpas tika šķīstītas. Un Pēteri aicina Jēzus. Aicina un pasaka nebīsties no šī laika uzvīvas cilvēkus. Mēs varam redzēt saistību starp veco darību un jauno darību. Un mēs varam arī paklausīt. Paklausīt Jēzu, kas saka Pēterī doties dziļāk. Mēs visi cilvējām, gan vecās darības tekstu, gan jaunās darības tekstu, bet Jēzus saka doties dziļāk, mēģinīt saprast dziļāk, varbūt sapsardzēt sakarības, pārdomāt mājās un ielūkoties tajā, ko vecās darības pravietis mums saka un ko saka apostolis Lūka. Tajā gadā, kad nomira Osijas, tad Isaijs piedzīvo savu atklāsi. Un redz kungu sēžam uz augstu un dižam rūviņu. Tas ir liels noslēpums. Un kādēļ tiek pieminēts, kā mirst Osija? Ļoti vienkārši. Osija bija labs valdnieks, daudz labi izdarījis. Bet tad, nu tad viņš tā iedomājās, ka galvā viņš varētu iet kaut kur pie altāra templī. Tajā vissvētākajā vietā, kur tikai augstie priesteri drīkstēja iet. Un, kad viņš to mēģināja darīt, valdnieks jau visu drīkst. Kad viņš to mēģināja darīt, tad pāršķielās daļa no sienas un saule krita virsū, gaisma krita virsū, uz valdnieku, un viņš viņu pārklāja elektrā. Un līdz mūža beigām viņš pavadīja, varētu teikt, karantīnā, izolācijā, mājasvietē. Tā gāja šim valdniekam. Un Osejs tieši tā, kad valdnieks, kad cilvēks, iedomājies darīt to, ko viņš nedrīkst. Viņš redz kungu sēžām uz augstu un dižam kūņa. Protams, kungs var atklāties visdažādākā veidā cilvēkam. Bet sēžam, kungs sēž, varētu teikt, viņš atklājās, tad, kad viņš ir valdnieks, vai tad viņš tiesās visu pēdējā tiesā. Un tā ir tāda liela noslēpumā atklāsme. Isaijā, kurš redz serafus, kuri sauc svēts, svēts, svēts ir debesu pulka. Trīs reizes saka svēts, tā kā trīs vienības noslēpumā. Svēts, svēts, svēts. Un sako, debesu kungs, viens kungs ir šis svētais. Trīs reizes, viņš ir viens, tā kā trīs vienībā. Tēvs, Dēls un svētais gars, un tas ir viens Dievs. Un tad sako, šī atklāsme visa zeme ir viņa godības pilna. Osejā laikā Dieva godības pilna bija templis. Tas bija pilns Dieva godības. Bet psalmos ir solīts, ka visa zeme būs Dieva godības pilna. Un šo godību mēs pieredzām Jēzu valnākot. Tad šī godība no tempļa, no tās vietas, kur mēģināja ieiet Osejas un tika uzeja un tika sodīts no vienas vietas pasaulē, kur gudrība apmetās divišķā gudrība, Dieva gudrība. No tās tempļā, tempļa tikškars Jēzu mirstot pašķielās un Dieva gudrība tik tiešām tagad spēj piepildīt visu zemi, kā tas bija šajā Isaija pravietojumā. Tas ir liels noslēpums. Jo, kurš var redzēt Dievu? Tādēļ tieši Isaijs saka, ka viņam jāatmost, ka viņš redz Dievu. Cilvēks to nevar. Bet tas ir veids, kā Dievs atklājās Isaijā un šķīstīja viņa lūpas. Šķīstīja, ieskaroties tās ar tam ar kvēluņu šo. Un
un arī šeit dosimies dziļāk, tāpat kā Pēters, kam to liek Jēzus, dosimies dziļāk un saskatīsim, kas tādēļ tās ogles varbūt tās ir, kāds simbols, cilvēks domā simbols, un arī šeit mēs varam saskatīt simbolu. Ogle, tas ir divas dabas, tā ir ogle. Tā kā Jēzus nāca cilvēku vidū, cilvēks. Dievišķais logs kļūst par cilvēku, par ogli. Un otrs upsis tā ir kvēlojuša ogle. Tā ir uguns pārņemta. Tā ir, un tās šī uguns simbolizē dievišķo dāvu, kas ir vienīgi Kristu. Tā nav, ja Kristus nav tikai cilvēks. Viņš ir arī Dievs. Dievs un cilvēks. Un tā ir šī kvēlojušās ogles simbols, kas pieskarās praviešu lūpām un pravietis var runāt. Viņš vispirms sadzied aicinājumu. Viņa lūpas tiek šķīstītas un viņš sadzied aicinājumu. Sadzied Dievu jautājām, ko lai es sūtu? Un pravietis saka, mani, sūti mani. Un tāpat šajā gadījumā mēs redzām ar Pēteri šo milzīgo lomu, par tām laivām. Nu, būsimies dziļāk kopā ar Pēteri. Kas ir šīs laivas? Mēs labi zinām Mozes šķirstu, tā tēlojumu no vecās darības. Mozes šķirsts, mēs zinām, tas ir simbols, simbolizē visu baznīcu, kas peld jā, šīs laicīgās dzīves okeānā, un kurā tie, kas ir šajā šķirstā izglābjās, šajā baznīcā izglābjās. Un Jēzus ir iekārbs Pētera laivā, no Pētera laivas viņš māca, un tad viņš aicina šo cilvēku, šo zvejnieku, doties dziļāk, saprast mazliet dziļāk. Un cilvēks nožēlo savus grēkus, tāpat kā nožēlojies un kā nožēloja jūs. Un tad viņš kļūst spējīgs vilklūmus un kļūst par cilvēku zvejnieku. Jo Jēzus saka nepirksties no šī laika uzvējības cilvēku. Es ceru, ka mēs visi būsim cilvēku zvaļnieki. Darbās Kristu, tad atpiecāsimies ar kopīgu atpiecinātu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, visvaru no Tēvu, debesu un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju. Es ticu uz vienu Kungu, Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dieva dāvu, pirms visiem mūžiem no Tēva dzemdināt. Dievu no Dieva, gaisa no gaisas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzirdināt neradītu, būtībā līdzīgu tādā, un caur kur viss ir radīts, un kurš mūsu dēļ un mūsu pestīšanas vadā ir nācis no debesīm, iemiesojies caur svēto garu no ļaunās Marijas un tāpēc cilvēks. Krustās izstā mums Poncija Pilāta laikā cietis un apbēdīts. Trešajā dienā augšā cēlies, kā arī Jēzus, uzkāpis debesīs, sēž pie Tēva labās rokas un atkal godībā atnāks tiesā dzīvos un miržos, un viņa valdīšanai nebūs galā. Es ticu uz svēto garu, Kungu un atdzīvinātāju, kas no Tēva un Dēva iziet, kas ar Tēvu un Dēvu tiek līdzīgi ilūts un slavēts, kas ir runājis caur praviešiem. Es ticu uz vienu, svētu,
katolisku un apostolisku baznīcu, es atzīstu vienu kristīgu grēku piedošanai, gaidu mirušo augšā celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā. Amen. Tagad vienosimies kopīgā lūkšanā, uzticot Kungam savas un visas baznīcas vajadzības. Lūksim par svēto Dieva baznīcu un par baznīcas ganību, par mūsu pāvestu Francisku un visiem bīskapiem, lai Dievs bagātīgi svētī un vada viņu kalpojumu. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par visiem priesteriem un diakoniem, lai Kungs dāvā viss viņu kalpojumam vajadzīgā žēlstības. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par Latvijas baznīcu, lai mūsu zemes draudzēs netrūktu krievi un dedzīgu priesteri. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par visiem kristiešiem, lai mēs apzinātos, ka ik viens esam aicināts būt par Kristus liecinieku pasaulē. Mēs Tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim par tiem, kurus piemeklējuši slimības un pārbaudījumi, lai Dievs ir viņu stiprums un mierinājums ciešanās. Mēs Tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim par mums pašiem, lai savā dzīvē, protam, izvēlēties īsto ceļu, kas atbilst Dieva gribai un ved uz mūžīgo dzīvi. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim par mūsu mirušajiem brāļiem un māsām, lai Dievs savā žēlstībā uzņem viņus debesu mājokļos. Mēs Tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Lūksim arī viens par otru, par ģimenēm, mūsu zemi, valsti. Lūksim par mieru pasaulē, lūksim par izlīgšanu tautu starpā. Lūksim, lai arī mēs tiešām esam šie vēstiši, kurus Kungs var sūtīt, lai mēs ļaujam arī Kristu iekāp mūsu dzīves laikā un paklausam viņa pavēlē. Mēs Tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Žēlsirdīgais Dievs, mēs pateicamies Tev, ka Tu mūs vadi savā apredzībā mūs sargā un lūdzam Tavu svētību un izturību. Visos savos darbos, pienākumos un kalpošanās Tu lūdzam caur Kristu mūsu Kungu. Āmen. Sēdīsimies daži draudzes paziņojumi. Tā draudze šodien ir pirmā mēneša svētdiena, un šo jauno nedēļu iezīmē Lūdzas Dievmātes piemiņas svētki 11. februārī, kas reizē ir arī slimnieku diena, lūkšanu diena ar slimniekiem, tāpēc bez rīta un vakara dievkalpojumu būs arī svētā misa pulkstens desmitos. Dievkalpojumos varēs arī saņemt slimnieka sakramenta žēlastību. Šajā dienā dienas laikā baznīcā būs priesteri, kas dežūrēs, lai dalītu sakramentus, gan uzklausītu grēku sūdzes, gan arī dotu slimnieku sakramentu. Izmantosim šīs iespējas. Svētais Tēvs ir uzrakstījis vēstījumu, ja šajā dienā varam arī tādā veidā būt vienoti un lūgties par visiem, kam ir veselības problēmas ciešas, fiziskas garības, grūtības un izaicinājumi. Draudzes informatīvajās lapiņās ir informācija par draudzes, par svētās ģimenes, mājas pasākumiem, arī jau gatavojamies jaunam sadarināto iemīlējušos kursam, kursa datums, laiks, vieta ir informatīvajās lapiņās. Esam atsākuši arī jauniešu darbu, ir atbildīgi, kas ir pieteikušies, un arī turpinam alfas kursu angļu valodā, kas ir sēdienais pulkstens 16.
šī un cita informācija, arī gan dienas doma, gan arī svētdienas pārdomas, pateicoties mūsu brāļam Jāzepam un Bastēnam, ir pieejama draudzes mājas lapā, kā ziniet, katru svētdienu arī kādā viena atziņa, kuras ir aicināta dzīvot pārdomāt. Tagad turpināsim ar pateicību svētās mises upuri. Paldies par jūsu ziedojumiem! Iemiesojušos no svētā gara un no jaunās dzimšanas,
kas pildot tavu gribu, tev atbūdams svētu tautu, ciešanās izstīta savas rokas pie krusta koka, lai savaustu nāves varu un atklātu augšām celšanās gudību. Un tāpēc kopā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs teicam tavu godu, vienotām balsīm sakot un dziedot. Apžēlojies par mums visiem, mēs tev lūdzam,
lai kopā ar svēto Dievmāti jaunā Mariju, svētījiem apustuļiem un visiem svētījiem, kas Tev bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs jūtu mūžīgās dzīves cienīgi un varētu Tevi teikt un slavēt caur Tavu dēlu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvareniem tēvam, svētā gara vienībā, ir visgods un slava visos mūžu mūžos. Thank you.
kas nes pasaules grēkus, svētī tie, kurus Dievs ir aicinājis pie savu galdu. Kungs, es neesmu man cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs vesela. Amen.
pateicību kungam par viņa žēlsirdību un par viņa brīnumiem cilvēka dēla labā, jo viņš ir sātinājis izslāpušu dvēseli un izsaukušo dvēseli pildījis ar labumiem. Lūksim, Jāks! Dievs visi vēlējies, lai mūs stiprina no vienas maizes un viena biķera. Māci mūs lūdzam tā dzīvot, ka Kristu kļuvuši viena miesa. Mēs priecīgi kalpotu cilvēku pestīšanai caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Šo jauno kunga
svētīto nedēļu tagad pagodināsim svētā kaltāra sakramentu, un lai viņa svētība mūs pavadītu. Thank you.
Mūsu debesīm,